Spēles burvis Jānis Kalniņš, taču devītajā metienu sērijā viņa pārsteigts Bernikovs, savukārt Piotrs Šasļīvijs vēlreiz izlīdzināt rezultātu šajā mačā nespēja. Būt labāk uzvarēt trīs būvīšos un viss un vietu neatzēt. Tomēr duši, ka vairāk domāju paisatīt nekā uzbrukumu. Šādi tādi momenti bija abās pusēs, bet, nu, kā es teicu pirms spēles, vai ķēmas pārāk pa divu golu. Nevaram jau viens gols, kā redzēt, pamāc biežku klasi. Rīgas Dinamo ieguva vienu punktu, taču ar 12 punktiem 21. spēlē joprojām ir pēdējā vietā turnīra tabulā. Šobrīd Nacionālajā hokeja līgā ar pirmo hat-trick karjerā izcēlās aizsargs Mikes Grīns un Detroitas Red Wings uzvarēja Ottawa Senators ar 5-1. Sakarējums pārņem tā ir pirmā uzvara trijās spēlēs. Citā mačā Ņujorkā vārtus guva 7 Rangers kluba spēlētāji un ļoti rezultatīvā mačā tika pieveikta Stanley Cup fināliste Sanhosē Sharks ar 7-4. Colorado Avalanche pateicoties Gabriela Landeskulda gūtajiem vārtiem papildu laiku 22. sekundē. Pirmo zaudējumu sezonā sarūpēja Stanley Cup līgojiem Pittsburgh Penguins, kas turpina spēlēt bez savainotā komandas līdera Sidney Crosbyja. Bet vēl vienā mačā Boston Bruins šorīt pieveica Winnipeg Jets ar 4-1. Latvijas izlases futbolists Aleksandrs Svertovs šodien uz nākamo sezonu noslēdzis līgumu ar virslīgas klubu RFS. Savukārt vakar vēl vakarā Anglijas klubo Premjerlīgā nesamierināmo pretinieku duelī Liverpoola spēlē neizšķita ar Manchester United 0-0. Tādējādi pārtrūka liverpooliešu 4 uzvarētu spēļu sēriju. Turnīra tabulā Liverpoola ieņem 4. vietu, bet United ir 7. pozīcijā. No līderis Manchester City Liverpoola paliek 2, bet Manchester United 5 punktus pēc aizbītām 8 spēlēm. Šovakar izspēlēs UEFA Čempionu līgas trešās kārtas spēles Aleksandra Cauļas, Maskavas CSKA, uzņēmis grupas līderi Monako, kamēr otrajā grupas spēlē tiksies Leverkusens Bayer un Tottenham Hotspur. Lisabonā par otro uzvaru cīnīsies Sporting un Dortmundes Borussia, bet pašreizējie čempioni Madrides Real savā laukumā eksaminēs Polijas čempionus Varšavas Legiju. Anglijas čempioni no Leicesteras, kas nav zaudējuši punktus pirmajās divās spēlēs, šodien uzņēmis Kopenhāgenu, bet viena no interesantākajām spēlēm neapšaubām gaidām Lionā, kur Francijas vicečempioni Olympique tiksies ar Itālijas čempioniem Turīnas Juventus. Par sportu tas viss šodien. Paldies, Lauri, ļoti uzsvērti, izsvērti, precīzi mūsu kolēģis jau. Paldies, Lauri, bet mums vēl kāda ziņa proti par to, ko mēs jau pieminējām LNT ziņās, ka pagājušā nedēļā Bobs Dilans kļuva par pirmo mūziķi, kuram piešķirta Nobela prēmija literatūrā. Tomēr izrādās, ka pats leģendārais dziedātājs un komponists nemaz nesteidz šo balvu saņemt. Pēc neveiksmīgiem centieniem ar viņu sazināties, Nobela fonda pārstāvji padevušies. Zviedrijas akadēmijas pārstāvji zvanījuši un nosūtījuši vairākus e-pastus ar Dilanu tuvākajiem sadarbības partneriem, un saņemtas draudzīgas atbildes, tomēr nekāda tālāka reakcija nav sekojusi. Pats Dilans pēc prēmijas piešķiršanas to vispār nav komentējis, kaut arī parādījies publiskos pasākumos sniedzis koncertu Las Vegasā un nedēļas nogalē ar citām zvaigznēm piedalījies roku mūzikas festivālā. Nobela prēmija laureāti gada tiek aicināta uz balvas svinīgo pasniegšanu Stokholmā, kas šogad notiks 10. decembrī. Un pagaidām nav zināms līdz ar to, vai Dilans ieradīsies un saņems savu 8 miljonus kronu vērto prēmiju. Jā, un turklāt Bobs Dilans nu, ir viens no tiem diviem cilvēkiem pasaules vēsturē, kas vienlaikus ir gan Nobela prēmijas, gan Oskara balvas laureāti. Jā, un otrs ir dramaturgs Bernards Šovs, un turklāt viņš esot bijis tāds līdzīgs mazliet šajā ziņā Bobam Dilanam, ka viņš esot gribējis atteikties no abām šīm augstajām balvām, bet tomēr sievu viņu beigās pierunājas, lai viņš tomēr šīs balvas saņem. Nu, ko, es domāju, ka Bobs Dilans vienkārši raksta jaunu dziesmu. Es redzēju, ka viņam apbalvojumu, tad Amerikas prezidentam vajag pajautāt, kā ar Bobu, kā satikties, jo vienkārši recepti. Bobs ir kārtīgs rockstars. Jā, mazliet palaidnīgs. Gan jau kāds viņu beigās pierunās. Atradīs. Nu, protams, to mēs vien novēlam, lai katram izdodas saņemt pēc nopelniem un padarīt tā darba. Paldies, ka satiekties šo. Labi, labi.